11 gadu vecumā viņš iesēdās kartingā, 18 gadu vecumā kļuva par pasaules vicečempionu. Tagad 23. Nav pareizi? Kļūda, jā, jā. Uzreiz atvainojiet. 7 gadu vecumā. 7 gadu jā. Vecumā sāk. Vēl krietni senāk. Jo, ja tur tituls sakās, bišķi negrāk. Vēl ātrāk. Jā. Jā. Noreiz, Konstantīns Salko pie mums studijā puisis, kurš, es domāju, jūnijā, liks par sevi runāt ļoti tālu. Francijā notiks 24 stundu Le Mans sacensības. Pirmais baltietis, kas vispār tur piedalīsies un brauks. Uztraukums liels, bailes ir. Nu, stress ir, jā. Kad tu pirmo reizi izdirdēji par sacensībām Le Mans? Tas bija ļoti sen jau. Gandrīz, kad iesāku braukt kartingā, jau 2000 gadu sakumā. Un es pirmo reizi ieraudzīju Formulu 1. Tas bija ļoti aizraujoši interesanti, un tajā pašā gadā es ieraudzīju Le Mans. Bet nu, tur es vienkārši nesapratu, kā tā var notikt. Tā kā 24 stundu laikā cilvēks sacenšās viens ar otru ar sacīkšu automobiļiem. Mēs rādām video, lai cilvēki, varbūt, kas tiešām neseko tik daudz līdz autosportam, tu varētu viņiem izstāstīt, kas tas tāds ir un ko tas nozīmē. Trase, braukšana, kas tāds ir? Nu, galvenais ir tas, ka tā ir izturības sacensības. Ja, piemēram, mēs saldzināsim citas sacensības, Formula 1 vai citas Formula sacensības vai rallycrossa. Rallycross ir ar grāvi, ar asfaltu, Formula 1 ir tā kā sprint sacensības. Un Le Mans ir 24 stundu jā, sacensības. Un galvenais ar vēsturi. Pirmās sacensības 1923. Gadā ar ļoti vecām mašīnām, bet joprojām bija šo vērtību, ka mēs braucam uz ilgumu un sacenšamies, kas ir izturīgāks, kas ir labāks. Tu sajūti to, ka tā ir tāda nu, autosporta milzīga vērtība un ka tu esi nokļuvis kaut kur, kaut kas ir neizdzēšana? Nu, tiešām tā ir. Tā neviens baltietis vēl nebija tur un man ļoti liels prieks, ka es tur šogad startēšu un tas tiešām ir ļoti, ļoti superīgi, es varu pateikt tā. Tas ir vecākas sacensības, tur noticis viss kas īstenībā un gribētos piepildīt to vēsturi ar to, kā es būšu arī tur. Lā, bet es arī, tāpat kā tu bērnībā redzēju pirmo formulu un arī šī sacensība ieraudzīju, bet kam jānotiek, lai es arī ne tikai redzētu, bet arī gribētu piedalīties un tur piedalītos? Kam jāaiziet cauri un vai es tā vienkārši tur tiktu? Nu, tas laikam būs ilgs ceļš, jo, piemēram, man tas sācies 2001. Gadā. Un tas bija kartings, pēc tam šosejā, pēc tam Le Mans seriāla prototipi, viss kas. Un īstenībā nav tā pareizā ceļa. Vai, piemēram, Formula 1 ir tā, kā tu atnāc no Formula serijām, un, bet Le Mansā tu vari atnākt no formulām. Kādreiz tas bija, ka cilvēki brauc Formula 1 un atnāca uz Le Mansu, lai turpinātu savu karjeru tur, bet nu, dažiem tas bišķi samainījās tagad. Un tā kā pareizā ceļa nav, bet, nu, protams, ka jāsāk braukt ar mašīnām. Nu, daudz arī saka, nu, ja mēs sapņojam par pirmo formulu, arī par pasaules čempionātu rallijā vai arī par Le Mansu, nu, tad tur brauc onkuļi, kuriem ir naudas un kas to var atļauties. Tev ir daudz naudas? Tu vēl neesi onkulis? Jā. Es neesmu onkulis, man nav daudz naudas. Nu, visur var tā teikt, ka ja kādam ir nauda, tad var braukt visur. Nē. Nu, man bija tā, kā man bija īstais ceļš, es iesāku no kartingiem, tā kā mums pateica. Braucu visu, kur piedalījos, uzvarēju, neuzvarēju, bet nu, tomēr atnāca. Bet nu, kaut kādam jau naudas devējiem ir jābūt. Tā taču nav, kad nu, vienkārši no Latvijas. Tas tev ir no Latvijas, bagāti vecāki vai labi draugi? Vai? Man ir atbalstītāji, kuri man atbalsta ļoti nu, sanāk tā, ka viņi atbalsta ilgu laiku jau. Un ļoti pateicos viņiem tā kā. Mēs rādam, kāda būs tava komanda. Nākamais mūsu video un lai mūs varbūt pat tā izbrīna šis vārds – Slovāku komandu ARC Bratislava. Ko tas nozīmē? Auto Racing Club Bratislavā, ja tā atver to ARC. Nu, tas... Kāpēc viņiem vajadzīgs latvietis? Slovākiem vajadzīgs latvietis, prieš kam? Nu, sanāca tā, ka mēs iesākam braukt iepriekšējā gada Azijas seriālā. Es strādāju komandā un viņam iepatikās mans darbs. Mēs ļoti labi sadarbojamies un sarunājam, ka es braukšu Le Mansā. Pavadzēšu komandai tālāk un piepildīšu savu sapni.
Nu, jums ir interesanta komanda, braucējs, kurš brauc ir gados vecs, virs 50 gadiem, un tad ir tās vēl viens komandas biedrs, kuram ir 18 gadi. Nu, tā kā jums tās gadu starpības tā ļoti lēkā. Tas ir viens no Baby? Kā pareiz pak, ne, nu Lemanā tā notiek, jo tur ir komandas darbs un tur var gadīties tā, ka viens ir ļoti vecs, viens ir jauns. Viens ir pieredzējis, ka viņš viņu saprot vairāk, ko citi jaunie trako bišķiņ. Tā mums sanāk. Mēs redzam šo mašīnu. Viņa ir ļoti, es pat teiktu, viņa nav skaista mašīna no ārpuses. Varbūt tu man nepiekrīti, kā kuram, bet, kā kuram protams, bet nu, tās nav tās skaistās pludlīnijas un tam līdzīgi tur domāts par citām lietām. Nu, viņa neizskatās kā Ferrari, jā. Bet ko šī mašīna iemieso? Kas ir viņas šie parametri, ar kuriem tu var pateikt, nu jā, tā ir super mašīna? Nu, var pateikt, ka tur ļoti jaudīgais motors, 600 zirga spēki. Tā kā gandrīz visās sacīkšu auto mums ir 6 pārnesumi, lielās sacīkšu bremzes un, nu... Nu, Klau, salīdzināsim vairāk tādi cilvēkiem, kurš ir paši pie stūra sēdējuši. Tu brauc uz, pieņemsim, Varšavu vai Berlīnu no Rīgas vienkārši atpūsties, tad tu nelaidi nevien citu pie stūras, jo tev patīk ilgi braukt, ja, pašam. Lemanas sacensībās ir 3 braucēji, katram jānobrauc 8 kopumā. Jums tā stratēģija ir izdomāta jau, un cik daudz kurš brauks, kad mainīsies, pēc cik ilga laika? Nu, mums sanāk tā, ka mums galvenā stratēģija tagad, uz šobrīd ir 8 stundas katram. Bet nu, sacīkšu garumā mēs jau redzēsim, jo viskās var gadīties, kādam var palikt slikti, kādam būs viss kārtībā, tā kā mēs redzēsim. Vidējais ātrums? Vidējais ātrums. Līkumā. Tu pirms tam nezinu, ir tāda līkuma, kur tu brauc 270 stundu. Jā, 20, kilometru stundā, jā. Kilometru stundā, jā. Ir tāda līkuma, kur tu brauc 200, tā kā būs, nu... Būs ļoti ātri. Lemānas trasa, lai cilvēki zinātu, ir pilsētas trasa, pilsētas vidū, kas ir 13 km gara un daudz taisnes, jābrauc arī par nakti. Kad tev labāk patīk? Man patīk braukt par nakti. Es vienreiz dzīvē braucu naktī un tas bija kaut kas fantastisks. Tiešām tas ir ļoti interesanti. Nu, tu arī, ja vaig arī cilvēkus te Rīgā vai Daugavpilī var izvizināt, ja, ja vaig panākt, tad tas tev tāds labs treniņš, ja, no ballītēm savāk. Jums vēl to nevar darīt. Pilnīgi tā mēģinam tā abstrakti paskatīties uz to, cik daudz apļi jāveic šo stundu laikā. Tas, kas notiek ar tavu ķermeni, kamēr tu sēdi, tev jau ir automātiski jau kustības sākās, tā līkums, es jau zinu no galvas katru grumbiņu. Ja tu... Nu, sanāk tā, ka nevaru pateikt, cik mēs nobrauksim vienā stundā, cik aplis, bet nu, varam, piemēram, izreikināt, jo viens aplis apmēram 3 minūtes 30 sekundes. Nu, tur... Pie 13 km. Jā. Tas ir pilnā gāzē. Jūs pilnā gāzē visu laiku jābrauc, un, piemēram, var braukt 4 stundas maiņu, un nedrīkst aiziet uz tualeti, nedrīkst paēst. Vienīgais, ko tu vari padzerties, un viss. Ko tu dari, ka tu nebrauc? Skatos. Ko tu Līdzi skatos sacensības, palīdzu komandai izstrādāt kaut kādu taktiku. Un, nu, protams, pa naktī var bišķiņ pagulēt 15 minūtēs. Lai mēs apskatītos, kā izskatās tā tava, nu, teiksim, tā darba vide, mēs dodamies nākamajā video, un mēs esam Austrijas trasē Špilbergā, kur mēs esam 2015. Gadā, kur tu piedalies Eiropas seriālā Le Mans stāsti. Kas tur notiek, kā tas izskatās, kas ir tavi tie pienākumi? Nu, sanāk tā, mēs pamodamies no rīta, atbraucam uz trasi, un sākās tas galvenais, tas ir morālā sagatavošanās, jo tas ir ilgas sacensības. Un, tu klausies mūziku, kā tu sevi noskaņo tā mierīgāk, lai tas... Dažreiz sanāk tā, ka es klausos mūziku, dažreiz sanāk tā, ka es vienkārši lasu kaut kādu grāmatu vai... Nu, viss, kas var gadīties, tas ir no rīta, bet nu, pēc tam, kad jau pienāk sacensību laiks, tad sākās tur darbi ar mehānikiem. Mēs redzam šo milzīgo mēdiju vidu, pāraksti, fotosesijas. Tas jau pirms starta, tas jau, tur ļoti daudz cilvēku pienāk klāt, viņi grib ar tevi parunāt, tur uzprasīt kaut kādu vārdu pirms starta, nu, kā tu jūties, vai vispār ko jūs darīsiet. Un... Tu jūti, kad šī Lemāna tādā Eiropas, arī pasaules līmenī ir tāds, nu, virsotnība.
Latvijā mums šādas sacensības, protams, nevar notikt, bet tu izjūti, ka jūs esat lieli tajā vidē, ka tu esi tur. Nu, tas ir kaut kas, es domāju, ka tas būs kaut kas neizmirstams, jo tā ir tiešām vecākas sacensības ar lielu vēsturi. Tā kā tas ir ļoti, nu, man liels prieks, ka es tur būšu šogad. Kā tu to uzmanību notrenē? Vai ir kaut kāda īpaša treniņa, vai arī tu brauc tiešām vairākas reizes pa 8 stundām? Sanāk tā, ka es trenējos simulatorā, es trenējos mājās kompjuterā, tā kā bērnībā spēlējos spēlēs. Vienkārši datorspēle vai speciāli Le Mans datorspēles? Nu, mājās sanāk vienkārši datorspēles, jā, bet simulators bija speciāli sagatavots tur ar... Mēs testējām tur visu, ko var, tur lietus apstākļus, nakts apstākļus un... Ko nozīmē šis simulators? To mēs esam tik daudz dzirdējuši. Formula 1 pilota dodās simulatorā. Tu esi viens bijis no tiem retajiem, kas kaut ko tādu ir pamēģinājis. Kā tas izskatās? Kas tu notiek? Nu, tā ir liela iekārta. Ot, viņa iedomājieties prototips. Ot, viņa, nezinu, cik viņš ir garš, piemēram, tur 4 metri. Un viņš stāv uz speciālajiem pneumatiskajām iekārtām. Viņš tur... Kustās. Mēs tādā bērnībā esam noteikti bijuši tādos dinozauri vai kaut kādās. Nu, kaut kas līdzīgs noteikti. Saziņa ar komandu. Tu vari pateikt, ieslēdziet man tagad mūziku, lai man skan ausīs. Protams, ka mūziku nevar ieslēgt, bet nu, radio ir. Jā, bet nu, tur noteikti arī kaut kāda uzmundrināšana citreiz, kad jūtu, kad tiešām var pateikt, ka tas ir viens no trakākajiem Le Mansā un sacensībās, jo parastajā sacensībās, piemēram, Baltijas šosē, ja tu brauc un brauc, visi, neviens tev neko nesaka. To klusums būt, bet kad tu brauc Le Mansā, tur visu laiku kaut kas tev kaut ko saka. Bremzē vairāk, bremzē mazāk. Nu, tu esi Kimi Raikkonen variants, ja? Ja tu esi tāds pacietīgais puika, kurš visu noklausīsies un brauks saucēt, vai tu dos pretī? Es visu noklausos, bet man nepatīk runāt. Es varu noklausīties, es pat varu neapstiprināt to, ko man pateica, vienkārši tāpēc, ka es visu laiku braucu un domāju par braukšanu. Kas ir viskaitinošākais, ko tev var pateikt? Bremzē vairāk noteikti. Nebrauc tik ātri. Tiešām. Tas tracina. Uz nobeigumu. Ikdienišu situāciju. Es zinu, kā Reins apmēram brauc pie stūras. Nu, viņš tā baigi tu stūra, es tā atgāzies. Jūs esat 3-1 sēdekli. Kā jūs to sēdekli tur saregulēt? Kopā to viņš nebrauksim. Nu, mums sanāk tā, ka cilvēki ir... Nu, viņi... Varētu būt viens, varētu būt augstāks, viens varētu mazāks, viens resnāks bišķiņ, piemēram, tā kā mums komandā. Un sanāk tā, ot, resnākajam taisā pamatu. A, uz lielā uztaisa sēdekli? Jā. Un tad priekš mums jau maziņus... Posters? Insights mēs viņus sākam angļu valodā. Tas, nu... Krēsls krēslā. Jā, krēsls krēslā sanāk. Jūnija vidū tavas mūža līdz šim svarīgākās un lielākās sacensības, ko tu... gribētu pēc finiša karoga, lai tu būtu izdarījis un tu pateicis, nu, es izdarīju labi. Kas tas galvenais minimums? Es domāju klusumu. Tiešām, jo 24 stundas nubraukt ir ļoti grūti. Pēc tam pēc pāris dienām kārtīgi nolīgot, vai ne? Pāris dienām var labi nosvinēt līgo. Paldies, Konstantīka, atnāca. Mēs turēsim mīkšķus un es domāju, ka tūlīt jau būs tās sacensības. Laiks skrien ļoti ātri un tā kā sakosim līdz tavām gaitām. Un es domāju, ka